Uz mirkli piestāt, lai pateiktos par nesautīgu darbu, pašaizliedzību un sevi ziedošanu sabiedrības veselības labā. Tā ir Balvu un Gulbenes slimnīca apvienības nu jau par tradīciju tapusī pateicības diena, kas pērn pirmo reizi izskanēja Balvos, šogad koši un sirsnīgi Gulbenē. Tie ir svētki mums, mūsu darbiniekiem, mūsu draugiem un pilsētas iedzīvotājiem, lai tuvinātu vienu otram, lai mēs ieraudzītu dakteri ne tikai baltā halātā kabinetā, tad, kad mums ir slikti, bet lai mēs viņu arī redzētu svētku brīdī, smaidīgu, arī tajā brīdī, tad, kad mums pašiem viss ir labi. Kopumā tika pasniegtas 5 lielās un arī mazās balvas, apliecinot, ka ikdienas darbu steigā reizēm nepateiktais paldies pienākas ikvienam lielā kolektīva darbiniekam. Esmu ļoti priecīga, ja, par to, ka es ļoti daudz gadu strādāju, ja, un tiešām tas tā nav katru dienu, un tas nav katru gadu. Ja, un es tiešām esmu pateicīga mūsu administrācijai, mūsu kolēģiem, ka viņi visu to organizē, pastrādē, sagatavoja to visu smuki, ļoti sagatavoja smuki. Es esmu ļoti priecīga. Paldies viņiem, paldies manam kolēģiem. Ja, nu, lai tas būtu ilgāk un lai tas būtu katru gadu forši, jo to vajag darīt, mums vajag. Pateicība ir vajadzīga katram cilvēkam, mums arī. Daktere Jūlija Lancmane Gulbenes slimnīcu par savējo sauc jau kopš 1974. Gada un par svarīgāko līdz ar ārstu profesionalizāciju. Uzsver arī savstarpējo sapratni ar pacientiem. Es faktiski jau no bērnība gribu palīdzēt. Sākumā tas bija dzīvnieki, kuri mēs palīdzējām, ja? Un tagad cilvēki. Un galvenais, ka medikiem vajag mīlēt cilvēku, kuru to ārsti. Ja? Kaut cik ir grūti, tas ir ļoti svarīgi un godīgi. Un arī jūs no viņiem, ka viņi tevi saprot un viņi tev tic. Tam ir ļoti liela nozīme. Vajag ticēt ārstam. Nu, kā es saviem pacientiem teicu, ka tu atnāci pie ārsta, tev vajag tā kā baznīca, tu atnāci baznīca, tu tici, ārstam arī vajag ticēt. Tad būs forši, tad viss būs labi. Savukārt lielās balvas saņēmēja daktere Alda Buša Gulbenes slimnīcai veltījusi vairāk nekā 40 pašaizliedzīgus darba gadus. Es savu izvēli izdarīju tiešām jau bērnībā, laikam piedzimu kā mediķis, jau no mazām kājām sāku ārstēt savas lelles un savus lācīšus, un tā arī iedibinājos kā mediķis. Mācījos arī medicīnas skolā kā māsiņa un pēc tam institūtā. Man šis darbs patīka, un tā es arī esmu visu savu mūžu strādājusi. Un vienā darba vietā šeit Gulbenes novadā. Lai arī ikdiena nebūtu nav no vieglajām, daktere pauš gandarījumu gan par savu kolektīvu, gan slimnīcas darba rezultātu. Profesija nav no vieglajām, ir daudz, kas jāmāk pareizi pasniegt to, ko, kā pacientam tas ir saprotami, un, protams, arī piederīgiem, jo katram piederīgiem ir par savu to ļoti lielas bažas, un jāmāk ir izskaidrot, un tas reizēm nav tas vieglākais, vieglāk ar pacientu runāt nekā ar piederīgiem mūsdienās. Bet galā ir jātiek ar visu. Līdz ar pateicību mediķiem svētku reizē paldies tika teikt cik vienam lielā kolektīva darbiniekam, jo kā uzsver apvienības vadība, kvalitatīvi paveikt iecerēto var tikai saliedētā komandas darbā. Mūsu kolektīvā ir vairāk kā 300 darbinieki, strādā saliedēti, lai nonāktu pie vislabāk iespējamā rezultāta. Un svarīgs ir jebkura darbs. Ir svarīgs ārsta darbs, ir svarīgs māsas darbs, māsas palīga darbs, sētnieka, kurinātāja, apkopējas, grāmatvežēju, ja nesareiķinās algu, tad nebūs, kas strādā. Līdz ar to tādā uzņēmumā nav mazsvarīgu cilvēku, jo katrs, ja ieņem to pareizo puzles gabaliņu un pareizi savu darbu izdarbu, mēs nonākam pie vislabākā iespējamā rezultāta. Kā apliecinājums tam, nu pat paveikties slimnīcas teritorijas sakopšanas darbi, kas aizvadīti saimniecības pārzines Ivetas Auzānes vadībā. Kā uzsver Iveta, lai arī aiz muguras sūras darba periods, gandarījums ir liels, un pārsteigums par saņemto lielo balvu dubult liels. Ikdiena ir ļoti grūta, ir tomēr to pārbaudījumu diezgan daudz un darba pietiekami, un par cik vot ir labiekārtošanas darbi, tad nu, pēdējais mēnesis mums ir bijis ļoti saspringts. Visi vakari, kas būtu it kā jābalta ģimenei, viņi tika veltīti slimnīcai. Bet es zinu, ka tas laika posmā atmaksāsies. Jāpiebilst, ka svētku ietvaros tika aizvadīts arī pirmais salidojums Esmu dzimis Gulbenē, kurā ik viens, kurš iepriekš bija pieteicies, tika sumināts, saņemot īpašu piemiņas zīmi. Saņēmu magnētiņu, esmu dzimusi Gulbenē. Bija arī foto, tur tālāk stends, kur iesūtīt savu bildīti. Ļoti jauki, kad ir šādi svētki, jo es uzskatu, ka svētku nekad nav par daudz. Ir ļoti jauki, ka var sanākt kopā
kopā ar kolēģiem, ar draugiem un ģimeni. Un nevajag nemaz brīvdienu, lai būtu svētki, ka var arī darba dienā. Kā skaidro organizatori, tas tādēļ, ka svētki, kas nākamgad atkal notiks Balvos, tiek saistīti ar Bērtuļa dienu jeb Bērtuļiem, kas senatnē bija svinama diena, kurā godināja darba darītājus. Tā ir tā iespēja ne tikai godināt un ne tikai svētkus uztaisīt, bet tas mūsos rada vēlmi arī sakārtot šo ārējo vidi un viņu uzturēt, lai būtu kur svētkus svinēt. Un tāpēc šogad Gulbenē mēs esam no jauna iekārtojuši vecā mūžas parka pēdējo daļu, ko šeit var redzēt, un ļoti ceru, ka slimnīca kļūst ne tikai par vietu, kur nāk tad, kad ir cilvēks slims, bet arī par vietu, kur skaistā parkā pastaigāties. Tiesa pateicības dienā iecerētā simboliskā eņģeļu skulptūras atklāšana šoreiz gan izpalika, jo no slimnīcas neatkarīgu iemeslu dēļ darbi netika veikti laikā. Kā uzsver Alīda Vāne, skulptūra būs, taču līdz atklāšanai vēl mazliet jāpaciešas. Sekojiet līdzi droši vien Facebook profilā, kurā brīdī šie svārki parādīsies, un tas būs nākošais brīnums. Es ļoti ceru, ka šie dejojoši eņģeļi, ko nākošais gads es ceru, būs arī Balvos, veidos šo mūsu simbiozi un parādīs šo mūsu trauslumu, tai pašā laikā enerģiju un vēlmi palīdzēt. Sandra Zeņa, Elvis Cāzars, RedTV.